Gas! Braukt, braukt, Janka, braukt! Janka, bišķi ātrāk! Davai vēl bišķi uzrauj! Janka! Davai, Janka, tiekamies pirtī! Atnāc ciemos uz pirti! Tā vajadzēt būt, bļai, riktīgāt. Es tev vēl kādreiz redzēšu, bļai. Tās ir ļoti iespējams. Šis saucās Nismo. Stīls. Jūrka. Viņam patīk maigoties. Ar pildenu. Baigi prieki, vai? Būs komentārs. Būs komentārs. Skaties zemāk. Būs komentārs. Naķērbies. Beidz, nevar būt. Postošu, būs komentārs. Dzīvstāve! Jauši vēl gulēt, tas viegas reikas. Vai viņa poku? Jauši vēl mērķēlgu. Kuģi palika. Tipo. Fani, tu tāds bāk nākotnē ir gaidu.
Takā bumbulis, to jau tā nevar. Velc, velc, velc. Vietāvē! Pana bričku! Pana bričku! Vienas gultas ir vienas kā te viet! Manda! Kāds par mūsu atcerēt, ka mums 7 no rīta nedēļu gulēt? Pani, pani, beidz! Ko? Kāds? Kāds? Ai, tu ar mūsu! Morfei, dzīves! Ai! Evo dzīves davai! No jau! Pohuj! Eit bagi galvo! Eit stum! Sataisi kūt! Morfei jau labi! Ko te sataisi? Jā, Dārki, ir precīdos! Labais! Davai smaidam. Te jāraud, bet probraucu. Es īstenībā nefočēju. Pilnē, vai babu. Es nemaz uz tevi neskatos, jā, skatos. Tur rašnēs, ej. Par mani runā. Davai, kāds bariņā. Davai, blēc. Davai. Nu ko, viss saņemās teiks uzsmaida, lai nav tā, ka domā, ka tu dēraidi kaut kā cilvēkušies. Nu. Visi sakam headshot, headshot. Šo rāsti. Eka pīkslīt būs. Pīk, suka. Viss, čo mašīnā su mūkam prom.